Novāc rokas. Es negribu spēlēt tos stulos spēlītus. Spēlēsi, nu? Nē. Jā. Nē. Tu iesi. Skaiti uz 5. Skaiti. 1. Es negribu. Lasies nost. 2. Lasies nost. 3. Ej prom. Es nespēlēšu. Spēlēsi 4. Nē. Nespēlēšu. Ej prom. Ļauj man atpūsties. 5, viss. Ļauj man atpūsties. Es tagad lēkāšu visādas treniņas darīšu pa tevi. Drausmīgi sāpīgi. Gribi sāpīgi? Nē. Tu ejam spēlēt? Tā būs pierēta pats. Ejam spēlēt! Nē. Tu esi Džeks nevis meitene? Es meitene. Nu tad ej spēlē. Es esmu Džeks. Nu tad ej spēlē arī. Džek un meitenes arī spēlē. Jā, parādi. Jā. Kur? Xboxā. Jā, kurā? Davai! Pa ko tu nirds? Tāds face. Fui! Davai! Nē. Neaizties ģitāru. Neaizties ģitāru. Dabūs uz kulaku. Jā. Padzied. Visās 82 spēlēs man Facebookā nolikt radžu. Cik spēles spēlē? 52. Tu Facebookā spēlē 82 spēles? Mazāk 50. Ak, Dievs, viesti.